Valsts policijas struktūrālās reformas kopš vakardienas ieviestas visos reģionos, atlikusi tikai Rīga. Latgalē 6 iecirkņu vietā tagad ir vien 2. Mazāk ir vairāk. Pārmaiņas vienlaikus paredz palielināt to policistu skaitu, kuri aktīvi patrulē, lai operatīvi reaģētu. Un par to plašāk stāstā Dinija Jemeļjānova. Ar šādu auto, kur atsevišķi tiek apsildīts aizturēto nodalījums, Daugavpils policisti saņēmuši pirms 2 mēnešiem. Šodien inspektors Arvīds Ribickis ar kolēģi devās pirmajā darba maiņā kopš vakar Latgalē stājušās spēkā valsts policijas struktūrālās reformas. Šeit ir mūsu, teiksim tā, mobīlais iecirknis, kur notiek lielākoties viss darbs. Šeit ir vietas priekš mūsu mantām, visādām lentēm, bruņuvestēm. Lai gan jau agrāk protokolu par pārkāpumu varēja sākt noformēt mašīnā, tehnika nereti pievīla un pabeigties sāk to izdevās tikai iecirknī. Šeit gan vēl jāuzstāda printeris. Šādas ir mobilās ekipāžas, kur 2 vai 3 policisti uzrauga gan kārtību, gan ceļu satiksmes noteikumu ievērošanu. Kopumā reforma mērķēta uz to, lai valsts policijā vairāk strādātu reaģējošo policistu, mazāk tikai iecirkņos strādājošo. Taču iecirkņu apvienošana ir pamatīga. Piemēram, jaunais Ziemeļlatgales iecirknis izveidots 4 līdzšinējo vietā. Katram iecirknim, lai nodrošinātu šo darbu, vajadzēja vismaz 8 policistus, kas tikai ar to dežūrdaļas uzturēšanas darbu nodarbojās. Nu, tad iedomājieties, vai mums tiešām ir svarīgāk, lai policists reaģē ātrāk uz notikumu, jeb lai policists sēž kaut kur iecirknī. Pārmaiņas vairāk skar priekšniekus un arī tos, kas pie līdzinājā darba pieraduši un nevēlas pielāgoties. Vai tieši reformas dēļ daudzi aizgājuši no darba vai to plāno, valsts policijas vadībai un policistu arotbiedrībai novērojumi atšķirās. Acārsts ir ārsts un kirurgs ir ārsts, bet vienam otru darbu neliek darīt. Policijā grib izveidot tā, lai jebkurš policists visu varētu darīt viens pats, visu mācēt, visu zināt. Tas viss beigsies ar nekvalitatīviem materiāliem, prokuratūras cels problēmas un es nezinu, kāda ir politika un uz kuriem vispār policija. Jaunie darbinieki, kas nāk, nav spējīgi nokārtot fiziskās normas, ir nepietiekam veselība nav atbilstoša, jā, un jā, ir jauniešiem diezgan lielas problēmas dienestā tik, tāpēc pēdējā laikā ir lielāks sieviešu īpatsvars. Pārmaiņām, jeb reformām visā Latvijā jānoslēdzas šovasar. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.